Liedējs Luksakors Liepājā pusotra gada laikā fiksējis vairāk nekā 270 transporta līdzekļu, kas krustojumu šķērso pie dzeltenā vai pat sarkanā gaismas signāla. Pagājušo gadu bija 140 pārkāpumu no aprīļa līdz decembrim, un šogad no 1. Janvāra līdz septembrim ieskaitot bija 131 pārkāpums fiksēts. Daci par fiksēto pārkāpumu vispirms nonāk ceļu satiksmes drošības direkcijā, kas tos pārsūta pašvaldības policijai lēmuma pieņemšanai. Un pēc tam CSDD šo lēmumu elektroniski vai pa pastu nosūta pārkāpējam. Noteikti ir, līdz aizdomāties veselē virknē ir, ka viņi tiek papildus kontrolēti un tādā veidā, šo satiksmes drošību jau uzlabo. Liek uzmanīties, līdz ar to tiek ievērots ātrums. Tādā veidā līdz ar to arī tālāk nav satiksmes negadījumi. Tā Ulih iela viss ir drošāk. Vispār šāda veida luksofori, manuprāt, disciplinē autovadītājus. Piemēram, tajā posmā noteikti autovadītāji sāk ievērot noteikumus. Atkarībā no situācijas. Gadās taču, ka ātrums ir tāds, ka vairs nespēja nobremzēt un nākas lidot pāri pie dzeltenā. Strīdīgs jautājums. Liepājā strādājošais viedais Luksafors ir pirmais, taču nu jau vairs nevienīgais. Šogad tādi uzstādīti arī Rīgā, Jūrmalā un Daugavpilī, kā arī ar vietējo pašvaldību jau noslēgts līgums par tā uzstādīšanu Salspilī. Izstrādes un ražošanas izmaksu apjomu uzņēmums neatklāja, jo tas esot komercnoslēpums. Toties norāda, ka Liepājas pilotprojekts sniedzis uzņēmumam iespējas attīstīt savus eksporta tirgus. Mēs esam uzstādījuši šo risinājumu gan Grācas pilsētā, gan Viļņā. Un tas mērķis, viens no mērķiem noteikti bija atrast jaunu biznesa virzienu, jaunu biznesa nišu. Pilsētā, kur varētu izvietot, tās vietas ir ļoti daudz. Pēc būtības, jebkurš krustojums, ja viņā iebrauc pie sarkanās gaismas, ir liels risks, ka tur var notikt avārija. Statistika par Luksafora aizliedzošā signāla neievērošanu valstī kopumā ir ar lejupējošu līkni. Aizpērni no gada sākuma līdz 15. Oktobrim tika fiksēti 1448 šādi pārkāpumi. Tādā pašā laikposmā pērni 1339, bet šogad 1013. 2022. Gadā kopumā šādu pārkāpumu bija 2071, bet 2023. Gadā 1814. Arguts Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.